Re, viss ēters ir te! Var iznīcināt lidmašīnu, bet nevar iznīcināt tautas alkas pēc brīvības. Latvijas Nacionālais vēstures muzejs savu kolekciju vakar papildināja ar Ukrainas premjera Denisa Šmigala dāvātu kasti ar šāviņu atliekām, kas atrastas Hostomels lidostā netālu no Kijivas pēc Krievijas armijas uzbrukuma. Aprīlī Ukrainas premjers šo dāvanu pasniedza Eiropas komisijas priekšsēdētājas izpildvietniekam Valdim Dombrovskim tikšanās laikā ASV, kur Eiropas Savienība, tostarp arī Latvija, saņēma gan ukraiņu politiķu pateicību par sniegto atbalstu, gan aicinājumu vēl aktīvāk un drosmīgāk palīdzēt Ukrainas armijai, iedzīvotājiem un bēgļiem. Un gan par šo, gan par atbalstu bloka dalībvalstīm gaidāmajā rudens un ziemas sezonā šorīt Valdi Dombrovski izvaicāsim plašāk. Labrīt. Labrīt. Jā, nu jāteica, ka laikapstākļi noteikti rāda, ka rudens ir sācies, un tas liek domāt par enerģētikas cenām un arī par gatavošanos rudens un ziemas sezonai. Kā jūs teikt, ko gaidīt iedzīvotājiem, uzņēmējiem, mājasaimniecībām? Cik sarežģīts laiks mums priekšā? Nu, skaidrs, ka priekšā ir sarežģīts laiks. Enerģijas cenas saglabājas ļoti augstas, un tas ir arī galvenais kopējās inflācijas dzinējspēks. Līdz ar to, pašreiz mēs arī Eiropas Savienības līmenim lemjam par to, kā pārskatīt cenu veidošanas mehānismu, piemēram, elektrības sektorā, kur ir elektrības cenas sasaistītas ar dabas gāzes cenām, un ņemot vērā to, ka dabas gāzes cenas ir ļoti augstas, tai skaitā dēļ dažādām manipulācijām, ko īsteno Krievija ar Gazprom gāzes piegādēm, tad faktiski ir doma nu, vismaz uz laiku atsaistīt šo elektrības cenu no gāzes cenas, tātad nu, faktiski veikt zināmu Eiropas elektrības tirgus reformu, lai šīs cenas samazinātas. Un papildus, protams, ir jādomā pie atbalsta pasākumiem, uzņēmējiem un iedzīvotājiem, un te jāsaka arī Latvijas valdība jau ir pieņēmusi virkne lēmumu šajā lomā, šajā jomā. Un trešais, protams, tā ir virzība prom no atkarības no Krievijas fosiliem energoresursiem, un arī tur ir pieejams, zināms, Eiropas Savienības finansējums valstīm, teiksim, dažādu pasākumu īstenošanai, lai pārtraukt šo energoatkarību no Krievijas. Ja runājam par šiem kopējiem pasākumiem, droši vien tur būs gan kaut kādas rekomendācijas, gan tīri praktiskas atbalsts. Kurš ir tas brīdis vai ir kaut kādi termiņi, teiksim, Eiropas komisijas līmenī, nu, kad ir skaidrs līdz šim mums tas ir pavisam konkrēti jāizlemj, nu, teiksim, lai rudenī tas viss jau stātos spēkā, lai katra dalībvalsts spētu pielāgot to savai situācijai. Nu, jāsaka, ka daudzas lietas jau ir izdarītas, jau pavasarī faktiski mēs sākām strādāt pie šiem jautājumiem, tai skaitā nodrošināt pietiekošu gāzes krātuju uzpildi, gaidot nākamo apkurs sezonu un Eiropas Savienībā kopumā šī uzpildi virzās uz priekšu pietiekami labi, meklējot arī alternatīvas gāzes piegādes, gan, piemēram, no Norvēģijas, kas ir otrais lielākais gāzes piegādātais Eiropā pēc Krievijas, gan LNG piegādes, piemēram, no ASV, bet arī no virknes citu valstu. Līdz ar to daudzas lietas jau pašreiz ir izdarītas, ir arī zināmi pasākumi jau pieņemt attiecībā uz to, kā veidojās enerģijas cenas. Tur es minēju, ka vēl faktiski tuvākā laikā var tikt pieņemt vēl vairāk lēmumi. Ir, kā es teicu, pieejams finansējums dalību valstīm arī šīs energo atkarības mazināšanai. Nu, attiecībā uz šiem atbalsta pasākumiem iedzīvotājiem un uzņēmiem tie pamatā ir jāfinansē no valstu budžetiem. Par kādu finansējumu tiek runāts, lai mazinātu energo neatkarību no Krievijas? Tātad jau pavasarī Eiropas komisija nāca klajā ar saucamo Repower EU iniciatīvu, kur tātad ir paredzēta virkne pasākumu tātad šīs energo neatkarības uzlabošanai, gan attiecībā uz nepieciešamās gāzes infrastruktūras izveidi, lai nodrošinātu alternatīvās piegādes, gan attiecībā uz energoefektivitātes pasākumiem. Un tātad, nu, te ir runa par šo arī Power EU iniciatīvu. Latvijas valdība arī tikko pieņēma vienu būtisku lēmumu, proti attīstīt pašiem savus atšķirtinātās dabasgāzes termināli un darīt tos Kultes ostā. Kā jūs teiktu, kādi izaicinājumi un transformācijas Latvijas enerģētikas sektoram vēl ir priekšā?
Nu, jebkurā gadījumā domājot par šiem papildus ieguldījumiem gāzes infrastruktūrā, viena lieta, ko mēs uzsveram no Eiropas komisijas puses, protams, ir svarīgi apzināties arī, ka ilgtermiņā mēs virzamies prom no šīm gāzes piegādēm un fosilajiem kurināmiem. Līdz ar to nu, jāvērtē šie ieguldījumi arī no šī aspekta. Un iespēja robežās šie ieguldījumi jāizteno tā, lai tie būtu pēc tam gatavi arī šķidrā ūdeņraža transportēšanai. Tā globāli lūkojoties, cik ilgs laiks ir nepieciešams, lai tādai stabilizācijai pasaules enerģētikas tirgu vai varat iezīmēt, vai tur tās prognozes tomēr grūti šobrīd pasakāms? Nu, pašreiz šīs prognozes tiešām ir grūti pateikt, jo ir ļoti liela, teiksim, nestabilitāte, tai skaitā dēļ Krievijas agresijas pret Ukrainu, un attiecīgi grūti pašreiz izdarīt kaut kādas prognozes, bet nu, tas, domāju, tādā ilgtermiņā apstiprina tikai to, ka tiešām Eiropā ir jāizteno šis zaļais kurs un kopumā jāmazina atkarību no fosilajiem kurināmiem. Aktualitāte numur viens, protams, karš Ukrainā, nu jau vairāk nekā pusgadu. Eiropas Savienība no savas puses ir sniegusi lielu atbalstu un paudusi, ka turpinās to darīt arī turpmāk. Kā jūs teiktu, kas ir tiešām svarīgākais? Tagad skatoties vēl uz priekšu, karš ir ieildis, neviens nevar pateikt, kad tas ir beigsies. Nu, kāds tad ir tas nākamais plāns? Kā vēl līdzēt? Ko vēl darīt? Ne, nu, tieši tāpēc, ka karš ir ieildis, faktiski arī no Eiropas Savienības puses ir svarīgi nezaudēt šo fokusu un turpināt sniegt visu nepieciešamo atbalstu, gan finansiālu atbalstu, gan ekonomisku atbalstu, humanitāru atbalstu, arī militāru atbalstu. Un tas ir tas, ko Eiropas Savienība arī dara. Nu, jau cerams, nākošā nedēļā mēs lemsim par tālāko makrofinansiālo palīdzību Ukrainai. Ukrainai tāpat pirmo reizi Eiropas Savienības vēsturē tiek piešķirts militārais atbalsts, tātad līdz šim ir piešķirta 2,5 miljārdu eiro, un tādā ilgtermiņā mēs domājam arī pie šī Ukrainas rekonstrukcijas plāna, jo skaidrs, ka pašreiz ir nu, jautājums vairāk par tādu īstermiņa atbalstu, nu, teiksim, akūto nepieciešamību nosekšanai, bet valsts lielā mērā ir izpostīta, un līdz ar to būs jālēm, kādā veidā mēs varēsim pēc tam atbalstīt arī Ukrainas rekonstrukciju. Bet kāda tad finansējuma apmēra Eiropas komisija plāno turpmāk piešķirt Ukrainai? Tātad pašreiz, ja mēs runājam konkrēti par makrofinansiālās palīdzības programmām līdz šim, tātad, nu, faktiski kopš šī gada sākuma mēs esam piešķīruši, izmaksājuši 2,2 miljārdus eiro, un pašreiz ir runa vēl par 8 miljārdiem eiro. Bet tas ir tikai nu, makrofinansiālā palīdzība, es jau pieminēju 2,5 miljārdus eiro militāro atbalstu, ir teiksim, tiešais budžeta atbalsts, humanitārais atbalsts līdz ar to, nu, un, protams, arī tas atbalsts, ko sniedz Eiropas finanšu institūcijas, Eiropas investīcijas banka, Eiropas rekonstrukcijas attīstības banka. Vai ir kaut kādi mājas darbi, kas pašai Ukrainai arī, neraugoties uz to, ka ir karš un apstākļi sarežģīti, tiek uzdoti, nu, lai tiešām šī palīdzības saņemšana, lai tas viss tiktu arī pēc iespējas efektīvi izlietots un kaut kas, ko jūs sagaidāt pretī? Nu, parasti makrofinansiālās palīdzības programmās tieši tā atbalsta saņemšana ir saistīta ar noteiktu strukturālo reformu īstenošanu. Nu, ņemot vērā to, ka pašreiz Ukrainā ir karš, protams, mēs esam maksimāli vienkāršojuši šīs prasības, lai Ukraina tomēr šos līdzekļus pēc iespējas ātrāk varētu saņemt. Tajā pašā laikā, protams, ir virkne reformu, kuras Ukrainai ir jāīsteno saistībā ar to, ka Ukrainai pašreiz ir piešķirts Eiropas Savienības kandidātu valsts status un lemjot par nākamajiem soļiem, teiksim, Ukrainas virzībā uz Eiropas Savienību. Jā, un Brislē tad nākamdēļ arī notiks Ukrainas un Eiropas Savienības asociācijas padomes sēde, kur arī tiks apspriest aktuālo jautājumu, un arī jūs pieminētais Ukrainas process iestāties Eiropas Savienībā. Mēs jau minējām sākumā, ka vakar nodevāt Latvijas Nacionālajiem vēstures muzejam Ukrainas premjera aprīlī Vašingtonā dāvināt kasti ar šāviņa atliekām. Tas ir vēstures liecības par kaujām, kas notika Hostomeļas lidostā, ko Krievijai neizdevās. Ieņemt. Nu, tā kopumā šobrīd raugoties uz situāciju Eiropā un rietumos, cik vienot un skaidri savā nostājā ir rietumu demokrātiskā pasaule sniedzot atbalstu Ukrainai? Nu, jāatzīst, ka rietumu demokrātiskā pasaule šajā jautājumā ir vienota. Te mēs strādājam arī ar ASV, ar Kanādu, ar Japānu, ar citiem partneriem. Un faktiski tas attiecās gan uz atbalsta sniegšanu Ukrainai, gan uz sankciju noteikšanu pret Krieviju. Bet kā jau es teicu, ņemot vērā to, ka karš jau ilgst, pietiekami ilgi ir svarīgi šo fokusu nepazaudēt un turpināt gan atbalstīt
Ukrainu, gan izdarīt spiedienu pret agresoru valsti Krieviju. Un tajā pašā laikā jā, mēs redzam, ka ir tādi atsevišķi, nu varētu teikt, praktiskas dabas jautājumi, kur tās domas visiem nesaskan. Kaut vai runājot par šo te vīzu izsniegšanas kārtību Krievijas iedzīvotājiem Vācija un Francija šobrīd tur diezgan atšķirīgās pozīcijās ir. Kā jūs redzat, vai šis ir arī viens no jautājumiem, kur tomēr ir jāpanāk absolūta vienprātība vai kaut kā blokāto mēģinās nu, risināt, lai tomēr šī nostāja arī vīzu jautājumā būtu pilnīgi vienota? Nu, protams, efektīvāk pret Krieviju var vērsties tad, ja Eiropas Savienība ir vienota savā nostājā. Nu, te jāsaka arī par, piemēram, iepriekšējām sankciju paketēm ir bijušas dažādas diskusijas un šī pēdējā sankcija paketa, kur tika noteikts tai skaitā sankcijas pret Krievijas naftas piegādēm gāja pietiekam grūti. Līdz ar to nu, nav brīnums, ka ir dažādas diskusijas par šiem jautājumiem, bet jo vienotāki mēs būsim, jo lielāks spiediens pret Krieviju mēs varēsim izdarīt. Jā, sešu sankciju pakets jau ir pieņēmis, protams, sekosim līdzi. Sarunas noslēgumā pavisam īsi šodien Rīgas Tehniskajā universitātē piedalīsieties pasākumā, kur tiks atklāta trešā RTU talantu programmas sezona. Programma izveidota, lai inženieri zinātņu studijām piesaistītu spožus talants un motivētu viņus nākotnē darboties zinātnē. Ar kādiem vārdiem uzrunāsiet studentus? Jā, tieši tā. Šī RTU talanta programma darbojās jau trešo gadu. Es esmu arī šīs programmas patrons. Nu, jāsaka, ka ja mēs paskatāmies, piemēram, arī uz ekonomikas ministrijas prognozēm par darba tirgus pieprasījumu, tad šajās eksaktajās, jeb STEM nozarēs, veidojas ievērojams speciālis trūkums. Tātad līdz 2000, ja nemaldos, 30. Gadam ir runa par apmēram 9000 speciālistu iztrūkumu šajās eksaktajās nozarēs. Līdz ar to, protams, ir ļoti svarīgi, ka ir šādas iniciatīvas, kas mudina studentus studēt tieši eksaktās un inženieru zinātnes. Nu, un tas tieši uz to es arī, protams, šos studentus mēģināšu motivēt. Nu, lai gan viņi savu izvēli jau ir izdarījuši un ir pieteikušies studēt un guvuši arī atbalstu šīs talanta programmas ietvaros. Jaunie studenti, jaunie talanti mūsu Latvijas un arī, protams, pasaules nākotne. Paldies šorīt par sarunu. Paldies. Eiropas komisijas priekšsēdētājs izpildu vietnieks Valdis Dombrovskis šorīt.